91. gada oktobrī. Mēs taču tikai augustā bijām beidzot galīgi atbrīvojušies no citām saitēm un bijām savi kungi savā zemē. Un oktobrī pēkšņi jau tā lielā internacionālā konference, kas katrs divus gadus UNESCO notiek, kur mūs trīs Baltijas valsts varētu tikt uzņemtas par biedriem. Un lietuvieši jau kā bija jau pasteigušies, un man patiesībā es no lietuviešiem to dabūju zināt, ka nu mums jau arī tiesības tātad visām trīs Baltijas valstīm, un es steigā zvanu uz Rīgu, un uz ārlietu ministriju un Ģurkānu, un kaut kas jādara. Viņš teica, nu, es jums uzticos labo kundz, darat. Un, nu, tur, protams, bija visādi dokumenti vēl jākārto, kurus ar mēs varējām tikai daļēji nokārtot, jo tas mirklis bija pa daudz stūks pienāts. Bet, nu, tagad vajadzēja, tā tad es biju nozīmēt kā tā, kā no Līgas, kā tā reprezentatīvā persona, kurā jau vēl oficiāls vēstnieka grādus nebija. Tik ātri tas nebija vajadzis nokārtot. Un, bet nu tomēr tā, un tad man vajadzēja ar tiem lietuviešiem bija 8 personas. Nu, es domāju, es taču nu viena pati neiešu, kā nabadzīta savu karogu. Man vajag arī. Un es biju jau iepazinusies kaut kādos latviešu pasākumos ar diviem studējošiem jauniem zēniem Parīzē, kas savus master grādus tur spodrināja, un tā es viņus, tā sakot, satiku un sarunāju, ka viņi būs tie, kas nāks man līdz. Un es, protams, uz Rīgu paziņoju, ka nu, divi latviešu faini puiši ir, un tā visi piekrīt. Un tad mēs viņus saģērbām, jo viņi bija tādi īsties studenti ar džīniem un tā, bet nu, viņiem vajadzēja ķerties kā kungiem, un tādi viņi arī ļoti stalti un faini izskatījās. Un tad es gāju savu karogu, un tie divi fainie puiši aiz muguras, un es viņu stādīju priekšā, kā Latvijas reprezentatīvo personālu no ministrijas. Un tas bija tā, nu, drusku, bet, nu, tomēr. Un viņi abi divi, tā kā viņi studēja Francijai, franciski runāja, un tajā sakarībā pēc tās karogu ienešanas un tiem pirmiem kontaktiem ar UNESCO, man tā vēstniecība bija jāatver un jāizveido, un tad viņi nāca man tūlīt palīgā un palika Parīzē kā vēstniecības darbinieki. Un no kuras dienas tad viņi arī iesāka savu diplomātisko karjeru un aizgāja pa tiem diplomātu ceļiem. Viņi abi divi vēstnieki bijuši un vēl joprojām darbojās, un tie tad tas Jānis Sīles, kas tagad ir Rīgā atkal un savām gaitām, un Baumans, kas bija vēstnieks pēc tam karjeras tāļākā gaitā, vēstnieks Ženevā. Un ļoti faini jauni cilvēki, bet nu, tie pirmie sākumi bija ar viņiem, un tad, protams, ar viņiem arī bija tas entuziasms visiem kopā strādāt un mēģināt tos kalnus gāst, un nostādīt sevi tādā līmenī, it kā mēs jau tādas diplomātiskas gājienas un tikšanās būtu visu mūžu darījuši. Tas bija skaisti. Skaisti, jā. Nu, man liktenis parasti ir vienmēr sūtījis kaut kur piedalīties tādās reizēs, kad kaut kas ir jādabina. Un arī ar UNESCO mani saveda nejaušība, bet ļoti liktenīga nejaušība, jo tajā brīdī, kad izšķīrās jautājums, vai Latvijas stāsies un kad stāsies, jo šīs lielās asamblejas Parīzē nenotiek tik bieži ar valstu uzņemšanu, es atrados, nu, kā viena no Latvijas augstākajām personām Francijā. Es biju Lionā, un piepeši man zvanīja mūsu pirmā vēstniece, Nagabata Sābolas kundze, teica, Daini, tev tūlīt jāsaši atvilcienā un jābrauc uz Parīzi, jo, ja mēs tagad neiestāsimies, tad būs vēl jāgaida ilgi. Un es braucu šajā atvilcienā. Man šķiet, mēs vēl pie
Ābols kundz sagatavojām runu, kādu man vajadzētu runāt to tekstu, iestājoties, jeb apelējot par Latvijas uzņemšanu UNESCO, jo galā tur notika arī balsošana un varēja būt šādi tādi argumenti, lai Latvija neuzņemta, Latvija bija tikko kā starptautiski atzīta. Un devāmies uz šo UNESCO lielo ģenerālu asambleju Parīzē, kur Nu, tad pēc manas runas, tad, laika, man šķiet, ka tajā brīdī arī bija tas balsojums mūsu uzņēma, un tad es uz šo savu misiju biju izpildījis toreiz, kā parlamenta priekšstādātāja pirmais vietnieks būdams Parīzē. Un tad nāca jau citi notikumi, es aizgāju no šī amata, jo vēlējos atgriezties savā profesijā, un tieši tajā brīdī, kad es biju aizgājis no amata, Raimonds Pauls savukārt zvana man un saka, Daini, Tev tagad jāieņem jauns amats, ir tu vienas aizgājis, tev jākļūst par UNESCO Nacionālās komisijas ģenerāls sekretāru. Tad arī bija ļoti steidzīgi vēl vecajā tagadējās Krievijas vēstniecības mājā kultūras ministrijā sasaukt tā pirmā nacionāla asambleja. Šī asambleja balsoja par manu ievēlēšanu un tad daudz procedūras jautājumi, kas saistījās ar mūsu uzņemšanu, ar mūsu integrēšanos, UNESCO nu, bija mana atbildība. Protams, tas nebija varbūt mans īstais darbs, jo jau pašā sākumā Parīzē UNESCO štāba mītnē saprata, ka tas ir ļoti birokrātisks darbs un no cerētā radošuma, par ko es sapņoju pēc politiskās darbības beigšanas, es tur neko īpaši neieraudzīšu. Tāpēc es arī ilgi nebiju šis ģenerāls sekretārs. Sākās arī tāda pelēkā ikdiena, jo komitejai nebija telpu. Šīs telpas vajadzēja atrast un būtībā tas tajā laikā Neviens jau par tevi nerūpējās, tu nebija pakļauts nevienai oficiālai valsts institūcijai, nevienai struktūrai. Gandrīz vai tādā patvaļīgā veidā, jāsaka, mēs ieņēmām tās telpas, kur vēlāk ilgu laiku atradās UNESCO Nacionālās komisijas tas, birojas. Vajadzēja rīkot remontus. Es pie tam, kā cilvēks, kurš ar naudas lietām nekad nav nodarbējis, krietni nobijos, kā mēs varam pasūtīt remontus, ja mums nav naudas un neviens mums nesola maksāt no valsts institūcijām. Nu, bet galā viss nokārtojās. Es arī dabūju piedalīties pirmajās UNESCO Nacionālās komisijas konferencēs, kuras bija ļoti bieži, man pat likās par daudz bieži, kuras ražoja ļoti daudz papīru, man likās par daudz papīru, kas tos pat nespēja ne izlasīt, ne arī izdarīt kādas secinājumus par tiem, bet man pašam tīri neticami, jo man šķiet, ka es roku nebija pielicis pie šī darba, pie šīs komisijas pārāk daudz, jā, piepeši es attapos, ka mums ir, ka Latvija ir UNESCO pilntiesīga locekla kā valsts un ka mums darbojas arī UNESCO Nacionālā komisija.